Tagad šīs prasmes un amats gūst starptautisku uzmanību, jo nu pat UNESCO starpvaldību komiteja to iekļāvusi nemateriālā kultūras mantojuma reprezentatīvajā sarakstā, augstu novērtējot sešu valstu, tostarp Latvijas, kopīgi veidoto koku pludināšanas pieteikumu. Šie plūsnieki bija klāt brīdī, kad komitejas pārstāvi ziņoja par šo nomināciju. Pirmkārt, gan pasakot paldies par šīs nominācijas ļoti labu sagatavošanu, uzsverot vēl pāris aspektus, kas ir svarīgi šīs nominācijas iekļaušanai. Un tas bija, ziniet, kā tā personīgi šķiet, ka asaras es vien ir acīs, ka visas tās dalībās, kuras atbalstīja šo pieteikumu virzību iekļaušanai reprezentatīvajā sarakstā, stāvēja garā rindā un spieda roku un izteica priegu. Kopienas cilvēkiem tas bija aizkustinošs brīdis, jo amata prasmju iekļaušana nav pašsaprotama lieta, bet gan apjomīgs darbs. Sadarbība noris starptautiskā līmenī, sadarbojoties kopienu pārstāvjiem, kultūras procesu pētniekiem, dažādām institūcijām un akadēmijām. Šodien tās pārdesmit sekundes lepnuma tur tātad šīs darba sesijas norises vietā, laikam bija tā vērts. UNESCO visdrīzāk ir vairāk tāds goda tituls. Tas, ko mēs gan kā dalībvalsts, gan arī pati kopiena šobrīd saskata, ka lielākais ieguvums šī starptautiskā, ja reģionālā pieteikuma rezultāts ir sadarbība. Tas nozīmē arī plašākas iespējas veidot kopīgus pasākumus un piesaistīt finansējumu dažādām norisēm. Šajā pieteikumā eksperti kā galveno vērtību saskatījuši cilvēka ciešo saikni ar dabu un saprātīgu tās resursu izmantojumu. UNESCO cilvēces nemateriālā kultūras mantojuma reprezentatīvajā sarakstā līdz šim iekļautas 640 vērtības no 140 pasaules valstīm. Santa Adamsone, RTV.